Re, viss ēters ir te! Vakcinācijai pret COVID-19 nākamajā gadā papildus rezervēta 7 miljoni 360 tūkstoši eiro. Valdība šodienas ārkārtas sēdē izskatīja veselības ministrijas sagatavoto informatīvo ziņojumu. Nauda rezervēta valsts budžeta sadaļā līdzekļi neparedzētiem gadījumiem. Šie vairāk nekā 7 miljoni eiro ir maksimālā summa, ko varēs tērēt digitālo sertifikātu uzturēšanai, zvanu un klientu apkalpošanas centra 8989 darbībai, kā arī vakcinācijas informācijas sistēmu uzturēšanai. Par šo naudu tiks paplašinātas vakcinācijas iespējas reģionos un Rīgā tiks nodrošināta divu lielo vakcinācijas centru darbība. Tie sāks darbu nākamās nedēļas sākumā. Mēs šobrīd strādājam pie tā, lai jau nākamo nedēļu atkal atjaunot lielo centru darbību. No 28. Decembra tiks atjaunot Ķīpseles kā vakcinācijas centra darbība un no 30. Decembra savukārt sāks darboties atacentrs. Attiecībā uz citām pilsētām mums joprojām darbojas tātad vairāki šie centri pašvaldību telpās, tie turpinās darboties. Mēs strādājam jau pie vēl papildus vakcinācijas centra atvēršana pašvaldībās. Ļoti līdzīgi, kā tas bija pavasarī. Esam plānojuši tieši tāpat kā pavasarī līdz 25 pašvaldību centriem. Jautājums par trešās Covid potes saņemšanu aktualizēts līdz ar koronavīrusa, omikrona paveida izplatību